Ūdens monētas grafisko dizainu veidojis mākslinieks Ilmārs Blumbergs un ģipša modeli tēlnieks Jānis Strupulis. Šī kvadrātiskā monēta, tas patiesībā sakot monētu tirgu ir jau kaut kas neparasts. Tā ir viena lieta. Otra lieta, varbūt, ko es teiktu, ka šī monēta ir ar visdziļāko filozofisko jēgu. Pārējās monētas ir ļoti jaukas, bet viņas ir veltītas konkrētam notikumam. Bet šeit šī monēta ir veltīta, nu, varētu sacīt vienai noteiktai vielai, kas reizē ir arī viena no četrām pasaulē akceptētajām, vismaz Eiropas pasaulē, seno grieķu akceptētajām dabas pamats stihijām. Mēs tagad zinām ūdens, gaiss, uguns un zeme. Nu, monētas vairāk būtu saistītas ar zemi, bet ūdens arī ir viens no pamatelementiem, kurā būtībā mēs dzīvojam. Rīga ir celta uz Daugavas, un mēs Daugavu tiešām godinam. Tāpat arī visas tās teikas pa lidojošiem ezeriem, kas ir no šī viedokļa. Arī man liekas, ka ūdens ir ļoti tāda piemērota viela, piemērota stihija, ko mēs... Un es domāju, ka šī monēta varētu gūt arī lielu starptautisku atbalsi. Jo tas ir ne tikai latviešu tautai svarīgi, bet tas ir un pat ne tikai Eiropas civilizācijām svarīgi. Arī ķīniešu, japāņu filozofijā tur nav četri elementi, tur ir pieci elementi, tur ir metāls un koks, pa ko mēs arī runājam. Bet katrā ziņā ūdens ir visur kopā ar uguni un gaisu.